Zināmi jaunākie Latvijas televīzijas SKDS pasūtītie partiju reitingi. Un pirms aplūkojama izvēle 20,7% nav atbildes. Tātad viņi nezinātu, par ko balsot, ja Saeimas vēlēšanas būtu rīt. Bet par kurām partijām cilvēki būtu gatavi balsot tagad? Populārākās partijas godu saglabā jaunā vienotība. Tur ir kāpums, un jūnijā balsot par viņiem būtu gatavi 11,5% iedzīvotāji. Otrajā vietā ir pakāpusies partija Latvija pirmajā vietā, kuras kāpums ir par 1,7% plus, un šobrīd katrs desmitais tātad no aptaujātajiem būtu gatavs Saeimas vēlēšanās dot viņiem savu balsi, tātad viņi otrajā vietā. Bet trešajā vietā partija ar vislielāko mēneša reitinga pieaugumu proti progresīvie. Iepriekš balsot gatavi bija 6,5%, bet tagad progresīviem būtu jau 9% iedzīvotāju atbalsta. Lielākais kritums šobrīd ir ceturtajā vietā esošajai Zaļo un zemnieku savienībai. Pirms mēneša pa to balsot bija gatavi, kā redzam, gandrīz 9% aptaujāto, bet nu šobrīd šis skaitlis ir 7,5%. Tālākajam Nacionālajai apvienībai 6,6% un neliels kāpums arī apvienotajam sarakstam. Un tas, šis lielais kāpums jau ir otro mēnesi, stabili 5,8% aptaujāto atbalsts. 0,4% punktu kritums ir stabilitātei, un pašlaik par šo partiju gatavi būtu balsot, skatāmies, 5%. Iepriekšējā Saeimas vēlēšanās neiekļuvušai Saskaņai 4,2% atbalsts un neliels kāpums arī mēneša laikā, ja to salīdzinām pēc tātad iepriekšējiem datiem. Pārējām partijām mazāk nekā 2% potenciālo vēlētāju atbalstu. Un pirms vēlēšanām pie varas esošajām partijām Latvijas attīstībai mēs redzam, tātad ir 1,3, konservatīvajiem 1, savukārt kustībai par būtu šobrīd 0,9% atbalsts. Bet kuras partijas iekļūtu Saeimā, ja vēlēšanas notiktu tagad? Pēc SKDS aprēķiniem, ņemot vērā arī aptaujāto apņēmību balsot, 5% barjeru mēs pārvarētu 8 partijas. Tātad līderos šobrīd būtu jaunā vienotība, progresīvie, Latvija pirmajā vietā, Zaļo zemnieku savienība. Un šeit mēs varam redzēt, ka progresīvie, salīdzinot ar iepriekšējo tabulu, mēs redzam, ka šeit viņi būtu apmainījušās vietām. Tātad progresīvie potenciālie vēlētāji ir pauduši lielāku motivāciju tieši piedalīt. Vēlēšanās. Bet Saeimā iekļūtu tāpat arī, kā jau minēja Zaļo zemnieku savienība, tāpat arī Nacionāla apvienība, apvienotais saraksts un stabilitātē. Bet pēdējā pāri 5% barjerai pēc šīm aplesēm būtu arī Saskaņa.